Nolikā esam pabeiguši jaunas interaktīvās ekspozīcijas izveidi Rīgas Jugendstilu muzejam. Ekspozīcija ietver gan atraktīvus interjera risinājumus, gan aizraujošas digitālās aplikācijas. Ekspozīcijas apmeklētāji var iepazīties ar 19. 20. Gadsimtu mijā valdošā mākslas stila Jugendstila arhitektūras, interjera un sadzīves stilu tendencēm un konkrētiem piemēriem. Jāpiezīmē, ka Rīga ir vienīgā vieta pasaulē, kuras pilsētvidē tik blīvi un daudzskaitlīgi ir atrodami spilgti Jugendstila arhitektūras piemēri. Ekspozīcijā atrodam daudzveidīgi digitālie risinājumi, kuru kodols, centrālais elements, ir digitālā datu bāze, serveris, kurā digitālā formātā apkopoti visi muzeja artefakti. Ekspozīcijas interaktīvajā mēdī saņem informāciju no centrālā servera, to parādot apmeklētājiem saistošā un uzskatāmā formā uz ekrāniem ekspozīcijas telpās. Vēlējāmies uzsvērt visas datorizētās sistēmas daudzfunkcionalitāti un lietošanas ērtību, ko nodrošina mūsu īpaši veidotā ekspozīcijas satura vadības sistēma. Muzeja darbinieki var viegli piekļūt informācijai digitālajā datu bāzē un ekspozīcijas datoros. Lūk, centrālais datu bāzes vadības ekrāns, kurā visa informācija sagrupēta pēc galvenajām ekspozīcijas tēmām. Informāciju iespējams pārskatīt, ērti grupējot vai meklējot pēc atslēgas vārdiem. Datu bāzē esošo informāciju var labot vai papildināt ar jaunām vienībām. Datu bāzes ekspozīcijas sadaļā var norādīt, kuras informācijas vienības parādīsies ekspozīcijas ekrānos, bet kuras paliks tikai muzeja iekšējai lietošanai. Visbeidzot, kad veikta satura atlase ekspozīcijas ekrāniem, muzeja darbinieks tos var ērti pārlūkot turpat uz serveru, pirms publicēšanas uz ekspozīcijas ekrāniem. Kad darbs ir pabeigts, tas tiek nodots apmeklētāju vērtējumam. Ja šāds risinājums varētu būt piemērots arī jūsu muzejam, ar lielāko prieku uzņemsimies tā izstrādi.